Gaidām otro braucienu 125-nieku klasē. Par 85-niekiem varam pavilkt tādu svītru apakšā un secināt, ka Jānis Mārtiņš Rēšuls, pateicoties trešajai vietai pirmajā braucienā un uzvarēja otrajā braucienā, ir izcīnījis uzvaru divu braucienu summā 85-nieku klasē. Tā kā atkal viņš ir labākais no visiem. Tiešām malacis ir Jānis. Nu, tagad skatīsimies, kā viņa brālim veiksies. Viņa brālis, vecākais brālis Kārlis Alberts Rēšulis, ir līderis kopvērtējumā 125-nieku klasē, kas startē kopā ar MX2 junioriem. Tā kā 250-nieku četraktēri arī būs dzirdami. Tiesgan tikai divi tādi motocikli mums ir pieteikti. Un lūk, arī uz startu dodās visi labākie 125 kubiku centimetru braucēji. Kārlis Alberts Rēšuls var atkārtot sava jaunākā brālīša sniegumu. Un skatīsimies, kā tur bija. Rēšulis pirmo braucienu atceramies uzreiz. Lūk, arī ir Kārlis Rēšulis. Pamatīgi gubļi tur vēl aizvien ir. It kā visa trasa ir tā kā pažuvusi un daudz labākā stāvoklī, kā tas bija pirmajā braucienā, tad nu, startā tev vēl aizvien ir vienkārši dubļu vanī. Tur redzam, kā slīd motocikli pat ar tādām kārtīgām krosa riepām. Ļoti viegli dabūt ir sānslīdi. Nu, pirmajā braucienā Rēšulis uzvarēja. Romeo Karu bija otrajā pozīcijā, Rals Lumfelds bija trešajā pozīcijā. Roberts Lūsis 4., Uldis Freibergs 5. un Miks Lohmus no Igaunijas bija 6. pozīcijā. Tagad pie starta barjeras visi 12 braucēji arī dosies un skatīsimies, kā tagad veiksies otrajā braucienā. Jā, nu tagad izvēlās pašu iekšvelu. Tur Kārlis Alberts Rēšulis startā. Lai gan iepriekš redzējām, ka vairākās klasēs it kā tas vīrs, kurš uzvarējis ar kvalifikāciju, nemaz neņem to iekšmalu, nedaudz paņem mazlietiņa uz vidu, kādu 3., 4. Vietu pie barjeras un uzskatīja, ka tur būs labāk sākt startēt. Bet ar Rēšulis paņēma pašu iekšmalu. Skatīsimies, vai tas atmaksāsies, vai pirmajā līkumā Rēšulis būs pirmajā pozīcijā. Protams, ka viņam ir izdevīga pozīcija šobrīd. Mazākais, īsākais ceļš līdz pirmā līkuma ieejai viņam būs jāveic. Nu, skatāmies, 15 sekundes palikušas līdz startam. 5, un to daļ visi iesvaļā. Barjera krīt aiziet. Startā visi 12 mūsu 125 kubiku centimetru klāses braucēja Rēšulis. Trešajā vietā, manuprāt, tikai trešajā vietā, manuprāt, Rēšulis. Tagad otrais, jau pēc otrā līkuma ir Kārlis Alberts Rēšulis. Pēc starta tā kā neizdevās varbūt pacelt startu kā plānots Kārlim Albertam Rēšulim. Viņš otrajā pozīcijā, pirmais tur ir Uldis Freibergs. Atkal viņam ļoti labs starts padevies Uldim Freibergam, kurš pirmajā braucienā bija 5. pozīcijā. Kvalifikācijā viņi startēja kopā ar MX2 klasi. Tur kvalifikācijā ātrākais bija Romeo Karu. Uldis Freibergs bija otrais un Rēšulis bija trešajā pozīcijā kvalifikācijā. Tā kā Freibergs parāda, ka viņš var būt ļoti ātrs braucējs trasē. To viņš pierādīja kvalifikācijā un tagad arī startā. Nu, aizgāja visiem pa priekšu. Rēšulis apdzīšanas manevrs izdodās nogriez kārtīgi. Līkumu izbrauc cauri dubļiem, nenobijās no tiem dubļiem. Un galvenais favorīts atkal jau ir pirmajā pozīcijā. Ja, nu, starts varbūt nesanāca kādu viņš vēlējās, bet beigās tiek garām viņš šobrīd Freibergam un tā ir pirmā pozīcija Rēšulim. Freibergs atbīrīt uz otro pozīciju. Redzam, pirmajā pozīcijā lepni brauc Kārlis, aiz viņa tur ir Freibergs. Un vēl aiz Freibergs izskatās, ka ir Miks Mārtiņs Lohmus, kuram atkal ir ļoti labs starts padevies tiešām. Jā, tā arī ir, ka trešajā vietā ir Miks Mārtiņs Lohmus. Tūdaļ arī samainīsies šajā grafikā, ko mēs redzam kreisajā ekrāna malā. Šīs te vietas, ka Rēšulis ir apdzinis
gan Lokmas, gan arī Freibergijā. Tā arī ir Lokmas ir trešajā pozīcijā. Tiesa redzam, ka Lokmas jau tā kā nedaudz zanās ar Uldi Freibergu. Ka Lokmas ir izskatās pat ātrāks bijis nekā Uldis Freibergs. Pavisam, pavisam netālu turēs Freibergi. Freibergs labi paņēma startu, bet redzējām jau pirmajā aplī. Viņš zaudēja to savu līderu pozīciju Kārlim Albertam Rešelam. Rešels jau ir aizbraucis 3,2 sekundes attālumā no Olda Freiberga. Rešels izskatās, ka tikai viņš pats vai tehnika varētu neļaut viņam izcīnīt dubultu uzvaru šajā 125-nieku klasē. Tā kā mums sokās četakteriem, 250-niekiem MX2 juniora klasē, Toms Virpačevs ir septītais, un Matulēvičs ir no Lietuvas 11. Pozīcijā. Tā kā arī viņiem starts atkal bija labs, kā jau tas ir ierasts. Nu, redzam, jā, trasi plašumus un vairāki braucēji izvēlās arī Kubuliņš. Tagad izvēlējās darīt tā, kā to darīja Kārlis Rešulis, ka paņemt un nogriež šo te līkumu nost un iet iekšmalā, ka tur vairs tā zampa nav tāda neizbraucama, kas šobrīd var jau mēģināt arī meklēt jaunas trajektorijas un var mēģināt iegūt kaut kur laiku. Tur vēl aizvien cīnās ar Uldi Freibergu. Diezgan tuvu klāt Freibergam ir Lokmus. Šī ir cīņa par 5.-6. pozīciju. Tur Karu un Kubuliši cīnījās, bet šeit mēs redzam, jā, Lokmus. Nē, Lūsus tas jau ir. Tas jau ir Roberts Lūsus, kurš ir ticis garām Lokmus, un Lokmus ir pieļāvis kļūt, tas nozīmē. Lūsus ir ticis garām Lokmusam, arī Karu tiek garām Lokmusam, Kubuliņš arī. Un tieši Roberts Lūsus šobrīd ir tas, kurš dzenā Uldi Freibergu. Uldis Freibergs otrajā pozīcijā, bet viņam ir jāturās. Jāturās pretī šobrīd Robertam Lūsim. Lūsus bija ātras arī pirmajā braucienā. Mēs arī atceramies 125. Klasē. Roberts Lūsus arī ļoti, ļoti ātrs. Ja skatāmies kopvērtējumu, Roberts Lūsus ir trešajā pozīcijā. Ja viņš ir priekšā Romeo Karu, tad viņš, Roberts Lūsus, var atspēlēt daudz punktus arī kopvērtējumā. Pirmajā braucienā gan, protams, braucienā tas neizdevās. Lūsus bija 4. Pozīcijā. Atvainojiet, tā bija kvalifikācija. Pirmajā braucienā Lūsus bija 4. Un Karu bija 2. Tā bija tā situācija, un Rešuls uzvarēja pirmo braucienu. Tā kā, nu, tagad, ja Lūsus būs augstāk nekā Karu, tad to deficītu, ko viņš varbūt zaudēja pirmajā braucienā, viņš var atgūt un atkal var cerēt uz labu pozīciju arī čempionāta kopējā ieskaitē, ka varētu pietuvoties pat Romeo Karu, jo Karu šobrīd ir tikai 5. Pozīcijā. Viņš tur ir iestrēdzis aiz Jāņa Kubuliņa. Kubuliņš tur. Romeo Karu aiz sevis, bet nu nekur tālu jau nav, ne Kubuliņš, ne arī Romeo Karu. Pat netālu īstenībā no Lūša ir, ja skatāmies, ka mums vēl 16 minūtes ir jābrauc ar plus 2 apļi, tad tas pārsvars, kas ir Lūsim par Karu, tas ir 4 sekundes, tas nekas nav, te viss vēl var mainīties. Un turklāt trase ir kļuvuši baudāmāk. Trasē var daudz vieglāk šobrīd apdzīt, kad tā ir pažuvusi saulīta silda, saulīta žāvē šo te trasi. Un sportisti pat sākuši izmantot pavisam vēl neredzētas trajektorijas tajās vietās, kur pirmajā braucienā vēl bija tikai un vienīgi dubļi. Tagad jau tur ir pažuvus un var mēģināt arī kaut kur atrast papildus laiku. Tikmēr Rešuls ir, nu jā, ārpus konkurences. Rešulim labākais apļa laiks ir minūte 50. Tuvākajam sekotājam ir minūte 54. 4 sekundes aplī Rešulis ir ātrāks nekā vispārējie. 4 sekundes. Tagad jau viņš par 10 sekundēm ir priekšā
Uldim Freibergam, nu jā, pilnīgi bez konkurences principā brauc kādas, kā jau minēja, tikai viņš pats vai arī tehnika var kaut ko izmainīt, lai viņš neuzvarētu, lai viņš neizcīnītu dubultu uzvaru. Tajā te aizputes posmā, kas ir trešais posms Latvijas čempionāta ieskaitē. Vēl būs divi posmi, vēl Cēsīs un Dobelē. Būs jābrauc gan jaunajiem, gan arī lielo klašu braucējiem. Jā, tagad kaut kā ir atgūst to ritmu Uldis Freibergs, lai es tik ļoti neuzbrūk Lūsis Freibergam. Kā tur ir, tā pusotra sekunda arī ir palikusi, tā pusotra sekunde. Jā, Uldis ir augumā ļoti, ļoti garš braucējs, salīdzinot ar Lūsi. Lūsis ir daudz tāds kompaktāks. Tas dažos gadījumos garais augums nāk par sliktu, bet dažos gadījumos arī nāk par labu. Tiksim, tādās trakās špūrēs, kur vietums arī šajā trasē ir, garais augums noteikti nāk par labu. Šeit gara auguma braucēji pat var labāk un tās špūrēm tikt ārā un zaudēt mazāk laiku. Šajā kombinācijā arī viss kārtībā tur lēc par divi, abi divi sportisti. Jā, Freibergs jau atpaliek par 11,4 sekundēm no Reišuļa. Tām Kubuliņš vēl aizvien lokumus turēs sevis un ir pat iekrājis pārsvaru, redzam, 2 sekundes pārsvars. 2 sekundes pārsvars ir Kubuliņam par lokumusu. Karu arī ir 6. Pozīcijā, arī viņš ir kļūdījies, viņš ir nokritis, tikko viņš bija 5. Tagad jau 6. Pozīcijā un Karu arī redzam par 2 sekundēm atpaliek no lokumusa, gandrīz 2 sekundēm. Protams, Karu tas potenciāls ir mežonis, viņš būtībā ir otrs ātrākais procesa aiz Freiberga. Aiz Reišuļa, bet, atklāt sakot, Reišuls ir maķinīt vēl ātrāks. Maķinīt ātrāks nekā Karu, un turklāt Reišuls ir daudz stabilāks. Mēs redzam arī pēc brauciena, ka Reišuls šobrīd brauc savā ritmā. Tas ir aptuveni minūte 50-52, kā kur apli nobrauc Reišulis, kamēr Karu tur pats kļūdās, mēģina agresīvi braukt. Atkal ir pieļāvis kaut kādu kļūdu, nokritis 6. Pozīciju. Viņam atkal būs daudz spēku un laiks jāpatērē, lai paceltos augstāk, lai apdzītu to pašu tautvietu lokumus, lai tik galā ar Kubuliņu. Un nav teiks, ka viņš vēl tiks galā ar lokumus un Kubuliņu, jo tie braucēji arī šajā 125. Klasē ir pietiekami laba līmeņa, un to viņi ir ārši šobrīd arī trasē. Un tas pats Kubuliņš brauc minūtē 55. Lūs brauc minūtē 53. Lūs, lai zien, zenās pakaļ tur Uldim Freibergam. Tur viņu kārtīgās zemes piediena. Mēs redzam Robertu Lūsi. Labi noslāpē šo lēcienu, lai būtu mazāk tā lidojuma fāze, jo lidojuma fāze bremzē. Zaudē laiku tālu un augstu lidojot. Augstu un tālu tas ir vajadzīgs freestylā, nevis motokrosā. Šeit ļoti bieži tomēr jāslāpē tie lēcieni, ja nedaudz jāsagriež varbūt motocikls, lai tā lidojuma fāze nebūtu nemaz tik liela. Jā, šo te kombināciju arī izlac arī pa divi, abi divi sportisti izlac pa divi. Uzreiz vienam tramplīnam pārlec, izlaižot vienu tramplīnu, gan Freibergs, gan arī Lūsis. Precīzi tāpat, kā to dara arī augstākās klases, MX1 un MX2 braucēji. Arī skatoties pēc tiem apļa laikiem, tad ļoti daudzi 125-nieki braucēji var pat pacīnīties ar lielās pasas braucējiem pēc tiem apļa laikiem, nekur tālu nemaz nebūtu atpalikuši sevišķo reišu. Reišuls, jā, nu ir saprats, ka viņš ir 11,2 sekundes priekšā Freibergam un visiem pārējiem. Un šobrīd Reišuls ir nedaudz nometis gāzi. Minūtē 53 brauc Reišuls, līdzīgā ātrumā brauc arī Freibergs un Lūsis. Un tikmēr Romeo Karu ir nedaudz atguvies. Kubuliņš pieļāvis kļūdu. Kubuliņš pēc šķiet kritiena ir 7. Pozīcijā. Karu ir pacēlies uz 5. Pozīciju, bet lokumusam viņš vēl aizvien nav ticis garām. Abi divi igauņi ir 4. 5. Pozīcijā, bet mums rāda Freibergu. Freibergs arī tiek visu laiku turēts zemes piediena. Visu laiku stresā tur Freibergu neļauj atslāpt Roberts Lūsis. Bet es teiktu tā, ka Freibergs šobrīd izskatās pat nedaudz labāk nekā Lūsis. Jā, tur bija pāris varianti.
Lūsim, tikko kā viņš pienāca klāt Freibergam, bet tālāk redzam, ir jau divas sekundes par tiem diviem braucējiem un cepur nost Freibergam. Ai, te gan ir kļūda, Freibergam. Te viņš zaudēja laika, noteikti Lūs būs daudz tuvāk klāt, bet arī netik tuva, lai uzreiz uzbruktu Freiberga otrajai pozīcijai. Pirmajā braucienā Lūs bija ceturtais, Freibergs bija piektais. Pirmajā braucienā, tā kā nu šie puiši cīnās par to, lai iekļūtu labāko trīniekā arī kopvērtējumā. Blumfelds bija trešajā pozīcijā pirmajā braucienā, Blumfelds ir sestais, tā kā Blumfeldam trešā un sestā pozīcija plānotas, ja šādi finišētu. Freibergam tādā gadījumā būtu piektā un otrā pozīcija. Freibergs apdzītu Raulu Blumfeldu un stabili būtu pirmajā trīniekā šajā te divu braucienu summā. Līdzīgi arī lūsim. Lūs šobrīd ir trešais. Un pirmajā braucienā bija ceturtajā pozīcijā. Tā kā, ja viņš apdzen Freibergu, tad tieši viņš varētu iespraukties pirmajā trīniekā. Ļoti, ļoti interesanti cīņa. Lūk, bet atkal redzam sacensību līderi. Viņš jau 12,6 sekundes priekšā ir Freibergam un visiem pārējiem, protams, arī automātiski. Kārlis Albers Reišulis pamatīgi. Uzspiedis atkal gāzīt ir Reišulis iepriekšējā aplī par divām sekundēm ātrāks ir bijis nekā visi tuvākie sekotāji. Tieši Kārlis Reišulis minūtē 5-1 atkal izbrauca aplī Reišulis. Bija kā 2-3 aplīši pēc kārtas tādā mierīgākā tempā no Reišuļa, bet tagad atkal iet uz pilnu klāpi. Un sasim, varbūt atkal mēs tūdaļ redzēsim labāko apļu laiku. Es nebrīnītos Reišulim ar fizisko izturību viss ir kārtībā. Labi atrod arī trajektorijas un otrkārt, kāpēc Reišulis ir tik ātrs? Viņam būtībā neviens netraucē. Ne viņam kāds tur spiežās no aizmuguris, ne viņam pa priekšu kāds brauc. Arī pagaidām visi atpalicē ļoti, ļoti solīdi rīkojušies un tā viegli ļāvuši sevi apdzīt Reišulim. Pat īsti Reišulim nav bijusi jāmaina trajektorija. Viņš paliek ideālajā trajektorijā un būtiski atpalicējs nobrauc nos no ideālās trajektorijas. Tā kā ātrums spēja kārtīgi uzstādīt Reišulis. Jau 15 sekundes. Vienā aplī atkal 3 sekundes ir vinnējis Reišulis attiecībā pret Freibergu un Lūsi. Redzam, Karu vēl aizvien netiek garām Lokmusam. Vēl aizvien 5. pozīcijā ir Karu. Ja Karu zaudēs vēl Blumfeldam, tad Karu varbūt izkrist arī no pirmā trīnieka divu braucienu summā. Tur būs ļoti, ļoti līdzīga cīņa, jo Lūss un Freibergs arī bija augsti pirmajā braucienā. Karu bija otrais, bet tagad viņš tikai 5. pozīcijā. Tad viņam būtu vienāds punktu skaits ar Freibergu, bet Freibergs būtu augstāk, jo viņš otrajā braucienā ir bijis augstāk nekā Karu. Abiem diviem tad būtu otrā un 5. pozīcija, bet Freibergs kopvērtējumā būtu augstāks. Ai, kas te notiek ar Lūsu? Lūsus ir iesprūdis. Redzam, kārtīgi iesprūdis. Lūsus ir šajā te bedrē dubļu vannītē. Izskatās, ka viņš ir mēģinājis darīt to pašu, ko Reišulis darīja tad, kad Freibergam aizgāja garām, ka viņš mēģināja tur pa iekšmalu braukt šajā līkumā. Reišulim tas izdevās, bet redzam, pāris centimetri pa kreisi un viss tev motocikls vienkārši ir iestīdzis dubļos un nevar dabūt ārā pat ar tiesnešu palīdzību šeit Lūsis savu motociklu. Sāsim, vai tās ir beigas Lūsim? Katrā ziņā, es domāju, skatāmies 6 minūtes līdz brauciem beigām. Tas nozīmē to, ka Lūsis tikko pazaudēja noteikti savu vietu labāko trīniekā divu braucienu summā jau 100%. Tikmēr Karu ir izmantojis Lūšu kļūdu. Apdzinis arī Lokmusu automātiski un ir trešajā pozīcijā. Šobrīd tieši Romeo Karu, igauņu sportists. Mums rāda Reišuli, viņš ir pārliecinošā līderis. Lokmus jau atpaliek par divām sekundēm tur no Karu. Tā kā Karu ir ticis garām Lokmusam. Šobrīd, es domāju, ka lielākais ieguvējs pēc Lūša kritiem noteikti Rūlis Freibergs. Viņam vairs pakausī neelpo.
Lūsis, kurš kuru katru brīdi varēja apdzīt Freibergu. Turklāt Freibergam ir liels pārsvars pār Karu. Tur ir vairāk kā 10 sekundes starp Freibergu un Karu. Un Freibergs atpaliek arī no reišu pa 16 sekundēm. Tā kā pārtākāt mierīgi braukt. Freibergs atlikušās 5 minūtes un vēl 2 sāpļus. Protams, ka ritms ir jātur tāpat ļoti, ļoti augsts. Karu pēdējo apli ir veicis minūtē 53, Freibergs minūtē 52. Jāgaida, kad finišēs nākamajā aplī Freibergs un Karu, vai Karu tur turpinās tuvoties Freibergam vai gluži otrādi. Freibergs atkal būs uzrādījis labāku apļu laiku. Mēs zinām, ka Lūsis atgriezies ir sacensībās. Diemžēl ļoti daudz laika pazaudēja Lūsis. Šobrīd atgriežas viņš 15. Pozīcijā tikai. Nu, viņam vēl ir 4,5 minūtes, lai pakāptos pēc iespējas augstāk un būtu augstāk kopvērtējumā. Katrs punkts viņš ir svarīgs, jo nu, es jau atgādināšu, Lūsis bija 3. Vietā kopvērtējumā pirms šī aizputes posma. Šis sliktais sniegums otrajā braucienā var pamatīgi iegriezt Lūsim, un Lūsis var atkāpties. Var atkāpties kopvērtējumā. Blumfels tur netālu no viņa bija, kurš arī šobrīd diezgan augstu. Arī Uldis Freibergs nebija tālu. Būs ļoti līdzīgs rezultāts arī Uldim Freibergam. Ja viņš cīnšies otrajā pozīcijā, tad čempionāta kopvērtējumā Uldis Freibergs varētu pat aiziet garām Robertam Lūsim. Ja Lūsis nespēs uzkāpt augstāk, vismaz līdz kādai 7. Pozīcijai 3,5 minūšu laikā, plus vēl 2 apļu laikā. Jā, Reišels pārliecinās. Redzam, kas par rītmu Reišelu. Arī pēdējais apus minūtē 52. Neviens tik ātri nebrauc. Neviens nebrauc tik ātri. Varbūt Freibergam ir jāsaka nedaudz baidīties no Romeo Karu. Pēdējā aplī Karu ir atvinājis vairāk nekā sekundi Uldim Freibergam. Vēl 3 minūtes jābrauc. Starp viņiem ir 11 sekundes. Domāju, gan īstenībā tādā ritmā arī var atļauties braukt Uldis Freibergs. Ja tur sekunda aplī, katru aplis Karu būs ātrāks, tāpat nekur tuvāk viņš netiks. Un tad beigās tur finišē Freibergam varētu būt kādu 6 sekundes pārsvars pār Romeo Karu. Te arī jāstrādā, protams, ir Old Freiberg komandai. Viņiem ir jāparāda. Arī braucējiem jāizstāst ar šīm te nozīmītēm, cik tālu ir tuvākais sekotājs, kādu ritmu turēt. Anu, lūdzu. Šo te apli vēl ātrāk veicis ir Karu. Karu šobrīd brauc vienā ritmā ar Reišu. Viņi ap 2 brauc minūtē 52, Freibergs minūtē 54. Tā kā no tā 11 sekundes pārsvar, divos apļos palika vairs tikai 9 sekundes. Tur Blomfelds mēģina ķert rokā Lopmusu. Blomfelds 5. Pozīcijā. Pirmajā braucenā Blomfelds bija 3. Tagad cīnās par 4. Pozīciju. Nu, ņemot vērā Lūša neveiksmi. Arī var būt tuvu trīniekam 2 braucienu sumā. Protams, viņam par sliktu spēlēt tas, ka gan Freibergs, gan Romeo Karu arī pagaidām ir pirmajā trīniekā. Tā, Blomfelds bija 3. un tagad, ja viņš būs 4., viņam būtu 3. 4. Vieta, Freibergam 2. un 5. vieta. Nu, tomēr 2. un 5. vieta vērtīgāk. Tomēr 2. un 5. vieta vērtīgāk. Freibergs būs 2 braucienu sumā tad augstāks nekā Blomfelds, bet jākāp vēl augstāk Blomfeldam. Raulam ir jākāp vēl augstāk, tad viņš var apdzīt 2 braucienu sumā Uldi Freibergu. Un tur 9 sekundes starp Freibergu un Karu. Redam tagad nākamo atzīmi. Jā, Reišels jau ir veicis 11. Apli. Tūdaļ arī pēc gandrīz pusminūtes to izdarīs Uldis Freibergs. Mēs redzam, ka aiziet Blumfeld, kurš cīnās tur ar Lohmusu. Pēdējā minūte sākusies šajās sacensībās, plus vēl 2 apli. Jā, paaugstinājis tempu Uldis Freibergs. Minūte 53 izbrauc pēdējo apli un tikai 1 desmitdaļa. Karu ir bijis ātrāks nekā Freibergs, tā kā Freibergs var nedaudz uzelpot atgūst viņš ar ritmu un nenāk nemaz tik strauji klāt Karu.
no aizraujošākā cīņa tieši šī te cīņa par 4. un 5. pozīciju. Blomfelds pret Lokmusu. Cīnās savā starpā Mik Martin Lokmus un Rauls Blomfelds. Nu, tagad jāmēģina noķert ritmus. Vēl, principā, trīs sāpļi palikuši šajās te sacensībās. 125 nieku klasē. Pēc tam mēs redzēsim apvienoto karalisko klasi, MX2 un MX1 klasi. Tāda, protams, atkal kvadras un tāda arī blākusvāģu klase, kur arī bija interesanta cīņa pirmajā braucienā. Netiek īsti tuvāk Blomfelds, varbūt tagad ir nav daudz laika. Nav tikai divi apļi, principā jābrauc ir. Divi ar pusi apļi, ja būsim precīzi šajā te 125 nieku otrajā braucienā. Nepilnu sekundi visu laiku aiz Lohmusa braucu Blomfelds, bet nekur plakas iedīst īstenībā nevar. Jā, nu tajās vietās, kur var mēģināt ielīst blakus, tur tomēr labā ātruma parāda Lohmus. Arī šeit redzam, viņa uzdrāviens ir pieteikams, lai saglabātu ideālo trajektoriju, lai neļautu blakus ielīst tur Blomfeldam. Tagad ir ļoti tuvu. Tagad ir ļoti tuvu. Kāda būs trajektorija? Arī mazliet citādāks trajektorijas. Blomfelds brauc vairāk tā, kā atceramies iepriekšējā braucienā 85-nīkos. Tāda jaunākais brauc Jānis brauc it kā pa garo trajektoriju, kas ir ātrāka, bet tomēr mazliet nogriežot. Tā brauc Blomfelds. Un skatāmies šo te cīņu arī no putnu lidojuma. Tiks blakus arī šajā līkumā netiek blakus Blomfelds Lokmusam. Trešā, ceturtā vieta pagaidām vēl nav izšķiet. Nu šeit labi noslāpē lēcien Blomfelds. Tagad var iegūt lielāku ātrumu Blomfelds. Var būt ātrāks Blomfelds un mazliet pietrūkst tagad, lai viņš ielīstu blakus. Nu jāgaida varbūt savu izdevību slāpējā posmā. Tur arī var apdzīt. Tur Kārlis Alberts Rešulis teicam parādīt to, kā var apdzīt. Pēdējais apustudeļa sāksies. Nu, lūdzu, šeit Reišulis apdzina Freibergu jau pirmajā aplī. Pamatīgi beidrs, jā, šeit arī nobuķējās mazliet riteņi Blomfeldam. Un atkal nav viņš pietiekami tuvu klāt, lai ielīstu blakus, lai apdzītu Lokmusu. Nu, Freibergs arī ir atguvies, pavisam atguvies Rūks Freibergs. Viņš šeit pat ir palielinājis savu pārstāju par Romeo Karu. Pēdējā aplī tikai nu, pamatīga nelaime var kaut ko šeit mainīt Oldim Freibergam un atņemt viņam godu piedestālu. Joprojām droši atālu. Ja nu līders Rešulis jau ir pēdējā aplī. Freibergs tagad iebrauc tikko pēdējā aplī. Vēl pēc mirklīša iebrauks pēdējā aplī Karu un tad arī Lokmus un Blomfelds. Arī iebrauks pēdējā aplī, lūk arī abas divas sportas. Mēs redzam ekranos, aizdojušākā cīņa pagaidām trasē. Iebrauks viņa tikko jaunā aplī, abi divi sportisti. Nu atkal meklē tas kaut kādas iekšējākas trajektorijas Blomfelds, bet tās trajektorijas nav ātrākas un netiek tuvāk klāt Blomfelds. Jā, Rūksis turpina cīņu. Lokmusā. Lieliski, ka atkal viņš ir atgriezies trasē. Punkti viņam būs pa šī dienas Ritmus labāk izbrauc Blomfelds. Krietni labāk izbrauc ritmus Blomfelds. Mēs redzam Oldi Freibergu. Viņam stabila otrā pozīcija, 20 sekundes deficīts viņam pret Rešuli, bet te viņš ir zaudējis daudz laika iepriekšējā aplī. Karu atkal pienācis 7 sekundes attālumā klāt un lūk arī beidzot līderi. Un bez pāris sekundēm arī uzvarētāji šajā te gan otrajā braucienā, gan arī divu braucienu summā Kārli Albertu Rešuli. Mēs redzam, ļoti patīk braukšanas stils, kādu rāda Rešulis. Iebrauc vienam no pēdējiem līkumiem, uzbrauks kalnā augšā un tur arī uzreiz jau būs praktiski arī šis te finiša karoks.
Vēl mazliet jālūk arī sasniedz finišu karogu. Kārlis Alberts Rēšulis divas uzvaras divos braucienos pārliecinoša dobolta uzvara. Rēšulim varam viņu apsveikt ar diviem panākumiem pēc kārtas šajā te aizputes posmā. Viņš vēl vairāk palielinās savu pārsvaru par tuvākajiem konkurentiem. Jā, nu, Rēšulis uzvara jau ceturto no piecām iespējamām reizēm Latvijas čempionātā 125. Klasē. Nu, tur vēl pēdējā līkumā mēģina Blomfelds tik garām Lohmusam. Tās gan šķiet neizdodās. Vismaz cik es... Jā, ir jau finiši sasnieguši. Blomfelds tomēr tikai piektajā pozīcijā. Finišē Lohmus 4. Karu 3. Frebergs 2. Ļoti labs sniegums Uldim Frebergam, Kārlim Albertam Reišulim. Dobolta uzvara šajā aizputes posmā. Tiešām teicams sniegums Kārlim Reišulim. Neviens nespēja pat tuvoties viņa sniegumam trasē. Jā, trasa bija diezgan mainīsies, tāpēc ka apakšējā daļā tur tika nošķūrēts viss un uzreiz viss trases izbraukšana mainījās un palika uzreiz arī bišķi sarežģītāk. Un kā tu pats jūties par šo posmu kopumā? Ļoti labi, divi labi nobraukt braucieni bez daudz kļūdām. Es diezgan priecīgs šo sasniegumu. Paldies par interviju un lai veicās! Paldies! Paldies!